Labrīt. Mūžamies. Rekord pilsēta. Iesim. Uz Mostaru pilsētu iesim. Labrīt, labrīt. Ko tu tur jau lieto jau? Magniju. Super lielās devās. Nu, ko maksimāli var dabūt aptiekā? Skaidrs. Ko jātaisās? Brokastis vai ne? No, jā. Kafijā. Uzminēt, kur Mārtiņš ir. Viņa nav. Viņš te ir kaut kur te aizvien. Mārtiņ? Jā. Ko tu dari? Ko katru rītu? Ko katru rītu? Tas ir trāks. Viņi visu laiku sapulsēm savus. Vieglāks, pacilātāks iziet ārā pilsētu. Plāns kāds? Plāna kā vienmēr nav. Aizdrars pildi? Jā. Ar ChatGPT mēģinām atrisināt geokiču mistēriju. Mostarā, jā? Jā. Tāds skumīgs izskaties. Ir karsti vienkārši. Jā, ir karsti, jā. Negribās līst ārā no šitās ēnas. Tu tās kaut kā ar Lavičko iemauksim, pirms Mostara dosies, un tad jau viss būs kārtībā. Egu pastaigoties pa centru. Viņa centrālā iela, un šitādi te kapi izskatās jau ļoti skaisti. Reāli viss baltā marmoriņā vai kas tas skaitās sakopts. Tā pa labi, pa kreisi. Pa labi? Jā. Pa zarčiks te tāds. Tikko pa piemiņu nopirkām suvenīriņu maziņu pečiņu, vai ne? Ušuvi. Vēsture. Durvis viss sašauts. Tāda ritīgi kolorīta vietiņa. Tas ļoti daudz izsaka tāda spīdīga kaparu vara, nevar sapast. Jā, musulmanisties, vēl šitie te visādi, šādi te. Jūs iedomājaties, augstums, es nezinu, cik te ir, un ir cilvēki, kas ir lekuši te lejā. Es gribu tur lejā kaut kā tikt. Mēs varam kaut kā tikt lejā. Tie akmeņi visi slīd, nenormāli slīd. Un te ir kaut kāda izklāja, ka tu vari raftings vai viņiem, kas tas tāds varētu būt. Kas viss teks ir pilnīgi. Baigi forši. Tur projām kalni. Jā, mēs tur kaut kur brauksim pēc tam tetiņā. Reti, kuru cilvēku te var redzēt, kurš te nav iesvīdis. Nu, teki vienkārši, mēs neko neesam pipolējušies no karstuma. Teki vienkārši. Kā karstumiņš? Var redzēt, kā saka, nav. Vienkārši. Es varu te saku, nevar redzēt, reti, kurš te netek. 10 minūšu brauciens ar laivu. Maksā 10 eiro. Ar laiviņu tev izuzzinās te. Mostars tilts veči rekur. Krūtā. Paskatieties, kāds tas ūdens ir. Es nezinu, vai jūs to kamerā redzat. Viņš vienkārši caurspīdīgs. Mazas zivtiņas peld. Jau vēl apakšā vai ko var paiet. Davai, veicīt, saņemies! Yeah! Labs! Kāda ir ūdens temperatūra aptuvenā? Ko tu filmē, Roga? Ļoti lau! Roli atvērt. Nu, ja rollis nevar ielīst, tad es pat nemēģināšu. Man jau liekas, ka man kājas ir atsalušas. Pasēd iekšā. Straumīgi, labi. Rokas atsildīt bišķi. Zini, kas ir? Man tagad roka ir ūdenī, augsta. Nu, es jūtu tāds foršs patīkam. Šī plauks, ar ko es turu kameru, karsta ritīgi. Man jau krampi kājai rauj īstenībā. Krūta nopeldējamies.
Ir čeks. Andrī! Davai, lien iekšā! Davai! Jā. Jā, paskaties, mums vairs nav. Labi, čeks ir. Šito te, kas lēks no augšas, tikmēr pats pielēma atvēsinos. Rolis tikko pārpeldēja upi. Straume diezgan jaudīga. Džampiņš. Dullais, laikam kāps vēl augstā. Labs, malaks. Nu kā ir? Krūta. Džeki te teica, vietējā 7 metri. Pirmais nolaidos lejā, redzējāt. Iedeva to bišķi drosmu, otrā reizē uzreiz no tās platformas. Vienkārši tās emocijas krūta. Iedeva sev čeku, jūs jau zināt, tie, kas skatās video, ka man patīk kāds adrenalīns bišķiņi. Zin kā, vēl tādā vietā, kāpēc neizmantot tādu izdevību. Ko, ģērbamies kafejnīca vai ne? Paimam, izdaram kafiju un laižam. Bet es vēl ieskriešu fiks atvēsināšos šitajā foršajā ūdenī. Ritīgi vēsiņš. Jā, plus 8 grādi. Bet zin kā, šitajos grādos labi krūta atdzasē un tā. Ko es lecu, bet no šejienes galīgi nevarētu. Ko viens uz tiltu tur ir, sildās. Bet pirmīt ar sildies, un tāpat tas arī nenolec, jo viņi vāc naudu. Tā kā no ekskursantiem turistiem un gaida, kad savāks, un tad liks tik skaists skats. Un es no tās platformas ielec super. Kapitālākā vieta, nacionālais ēdiens, ritīgi garšīgi, viesmīlība, vispār super augstākajā līmenī. Jā. Večuks, vīrietis 50-55 gados runā ļoti labi angļu valodā. Es vēl čaiņu atstāju visu, un tā kā viss kārtībā, Sarai saucās. Noteikti rekomendējam tie, kas brauc šeit, meklēt Sarai. Ļoti daudz plašu vietu, kur te ir, tā kā jā. Tagad gan jālaiž, ne? Jā. Esam ārā no viesnīcas. Jāliek pa ugunsrobiem un jābrauc. Ak, Dievs, cik karsts. Vienkārši tā, cik mums ir karstums, ko mēs varam jums parādīt. 37 grādi uz doto brīdi rāda. KTM borta kompjūters, kas jau ir pārbaudīts, kas nemelo, 37 grādi. Ko, laipni lūdzam uz Bosnijas tetu. Šeit pie šīs trūklaks, Bosnijas tets nāk no kreisās puses, un lūk, viņš šādi aiziet. Pabrauksim mēs Bosnijas tetu, kā jau arī pirmīt jums teica, ka mēs virzamies uz Montenegro, lai arī to saucamo, ko visi Latvijas zina, Melnkalni. Jā, Mostar kopumā ir kolorīta, tāda skaista vieta, labprāt atgrieztos šeit vēl tā padzīvoties. Slīdi. Interesanti krustojumi, bišķiņi ir jāskatās, jo viņam viss aiziet, gribīgi braukt taisni, tad viņam jāpārkārtojas pa kreiso joslu vai pa labu. Tad arī, jāsako līdzi ir reāli ceļa zīmēm un apzīmējumam uz zemes, kas ir. Es tā saprotu, ka mēs varam taisni tagad braukt. Jo baigi interesanti, zaļais pa kreisi, bet tu var arī taisi braukt. Ina, tas ir populārākā degvielas uzpildes stacija šeit Bosnijā un arī Horvātijā bija diezgan daudz Inas. Sanāk tāds vietējais lokālais degvielas uzpildes stacijas viņam. Braucam, pērkam ūdeņus, jo pēc tam mēs esam kalnos un es nezinu, kas tur ir. Tā, uzpildīju, ielēju 4,5 litrus un 10 km. Andrijs aizmugurē saka, tie ir €20 litrā. Baigi lēti īstenībā.
Aiziesim, tagad samaksāsim. Šī ir pēdējā degvielas uzpildes stacija, kas ir apdzīvotā vieta. Pēc tam mēs nezinām, kas mums tur ir kalnos. Tāpēc droši pēc maksimāli ielējām vismaz tos 4,5 litrus, lai vismaz kaut ko var nobraukt. Labi, jāiet samaksāt. Izskatās, ka noteikti nevērs vaļā viņam. 4 liters of gas. Yes, gas. 50 And marks. euro. Total, yeah. In euros. Jā, nopirkām pilns ar ūdeņiem. Ērīšos te arī visu var norēķināties. Ir tikai viens mīnus, ka viņi nevar izdot kapēkās. Ja tev, piemēram, kapēks ir, tad es 2 eiro dabūju iedot viņiem bonusā. Bet, labi. Tā monētās var maksāt? Ja tu precīzi iedos. Viņš man saka, tev dostojās tur kramos vai kā tur tā valūta saucās, nezinu. Es saku, we leave Bosnijā. Ko es darītu ar to naudu? Jā, man bija kopā ar visiem ūdeņiem 7 eiro jāsamaksā. Tas pats tev būs, ja 3 ūdeņi 7 eiro. Man ir 1 eiro kabatā. Pagaidām, nedur. Tas nav priekš tevī. Šitā teva. Var labi dzēsēties, rītīgi super. Tu domā darīt ar viņu? Es? Ko domā darīt ar to lācu? Un pie vēderlī pasaka? Moši vēsumiņš būs. Cipā no priekšā, lai lido virsū? Jā. Tā kliec, tad pie punča aiz šitā te jakas. Gan jau. Bet neatsaldē tikai. Baltika motoparts, paldies! Noder! Viss noteikti. Atrodamies 1300 metru augstumā, Bosnijas kalnos. Šeit ir tāds rītīgās pļāvas, lielas kalni, turp apakaļ iet. Visu laiku, viss tāds baigais, pacēlām dronu bišķi.
tāda atpūtas vietiņa ir, kas saka, tāds jumtiņš, grūti ir saprast, ir leģenda, un te ir līmē uzlīmes, un mēs rekur Balkan. Te mums skaisti emocīši ir, un te ir tāds patīkams vējš, tagad tāds baigi labais. Temperatūra nav baigi augstā šeit, vai nu tā vienkārši tāpēc, ka kalnos augstāk ir, jā, un nav tās pilsētas 40 bija, kas bija lejā, vai ne vīri? Tas bija 40 grādi lejā bija. Jā, augsti jau sāk palikt, Andrijs saka. Jā, pierod atdziest, tad tā ir. Jā, 5 minūšu pauzīte, laižam tālāk. Nu, pasies, kā var nemīlēt kalnus, ka viņi te... Kaut kas vēl tek, bet ļoti daudz upes ir sausas viņiem jau. Ej, tu nost! Wow! Tā, mēs piestājām vienā foršā vietā, te braucām garām, tikko redzēt. Nu, te jābūt bomba skatam. Es nezinu, kā to tūlīt jums nodot. Skataties! Tā, nofilmēšu uz telefona kameras. Pārslēdzos uz telefona kameru. Nopietni! Es televīzijas biju, bet nav tik augsts. Vai ne? Ko saki? Es televīzijas turnī esmu bijis, bet viņš tik augsts nav. Jā. Kas no Mārtiņa? Nerāda voltmetru un pogas tad nestrādā. Nekas tāds. Apskates punkts, kur mēs apstāmies, bija vienkārši, ko jau vīri jau saka aizmugurē, ja tās serpentīna, kā mēs te sakam, apnika tā grantenīt, garlaicīgi pa to mežu bija šurp, tāds garlaicīgs, bez skatiem, zika, šeit atbraucām, uzreiz iedeva tādu wow, jā. Tas bija to vērts. Ok, tagad dodamies pa Tetu uz vienu pilsētu, tur mums priekšā mēs uzpildamies, sanāk, ja pareizi pēc navigācijas 15 kilometri, uzpildamies veikals un tad, laižam iekšā Montenegro. Un pamests auto, kā vēstures objekts. Brīnums, ka nav aplīmēts ar uzlīmēm. Episki šitā stiltiņš, jā. Šis tikai iedod vairāk tāds wow. Reku 95. ir rekur tev tieši blakām. Tā, mēs noteikti iebrauksim pa šito ceļu, viņš mums vedīs pa šito ceļu. Tad mēs varam braukt uz šito kalonku. Navigate, DMD, Road Fast, Start, Calculating, 52 km.
skaista nevieta. Ir uzreiz kafejnīca, blakām pizzerija. Ļoti tīrs, viss ir forši. Tā, degviela ir uzpildīta. Tagad pašiem sev jāuzpildās. Tā, nobraukts ir no pēdējā, tās, cik mums ir 171 kilometrs un 11 litri. Tad paņēmām kafiju un sendviču, apēdīsim, ātri iekodīsim un laižam. Jā, tepatās arī tetiņš turpinās līdz robežai nav vairs tālu. Man personīgi sāk jau tāds nogurums, atkal nāk virsū, jau vakars ir 6:30 un ir no tā karstuma ritīgākais nogurums. Šodien īstenībā zini, kas pie mums? Vairākas reizes augstuma maiņa krasā. Interesanti. Jau jā, tās straujās daudzās augstuma maiņas jau man tagad ar sāka pamt viss, kas vien var uzpamt. Dibens ir ieņēmis krēslā pozu, formu. Lucis, jā. Rītīgi forši man šodiena patika. Nebija nekāds hārds, bija chill, easy, viss. Brīžiem jā, palika garlaicīgi, bet tie garlaicīgie momenti noveda pie amazing momentiem un bija vienkārši vienreizēji. Ja dēļ šādiem mirkļiem, emocijām ir vērts dzīvot. Man karsti, es gribu bišķi pakustēties, man apnika sēdēšana, man apnika putekļainie ceļi. Tur bija, tas viens serpentīniņš bija tas. Bet kopsumā ir, nevajag visu ceļu maukt, kas tur ir tajā pa maršrutu, bet reāli mazs gabaliņš pilnīgi pietika. Bija grūti, izbraucām uz tādu peizāžu, kur gribējās palikt. Šis bija tur vienkārši cepuri nost un pēc tam pasautiņi tā brīvāk nost. Šitais posmiņš bija labs. Tagad atpūt bišķiņi, iedzeram kafiju un laižam. Pēc rolas, laimīgs rolas. Melnkalne mūs gaida, kā tur saka, Montenegro. Man patīk vairāk viņi sev pa Montenegro. Man liekas, ka latvieši izdomājuši, ka Melnkalne. Krieviski Černogorija. Jā, man patīk Montenegro. Uzpildījušies esam, iekoduši esam, laižam. Šitais sanāk 3. posms viņu Bosnijas tetiņām. Un līdz robežai 17,8 km mums ir. Redzēsim, kas tur būs ar robežu kontrolas punktu. Cerams, ka bez aizkavēšanās liela. Un tad jau iebraucot iekšā Montenegro, meklēsim, kur mums palikt nakšņot. Jauns asfalts pilnībā jauns asfalts. Un reāli baudāms. Paskaties, draudzenis ar mūs pavada. Nu, hop, mājās. Un kas ir? Šeit braukšanas kultūra paigi atšķirās. Te rauj pa pretējo pusi un apcer. Un paskaties, redziet, vienkārši mierīgi. Nu, ej malā. Paskaties, pilns ar viņiem. Vai šis ir labs noslēgums Bosnijai? Jā, vīri, šis bija labs noslēgums Bosnijai, vai ne? Krūta, Džeki arī uz čiliņu mauc. Viss, laižam tālāk. Ja jau apstājās, tad jāpacerās.
ko, esam klāt Bosnijas robežā ar Montenegro. Tāda interesanta vieta, ritīgā tādā čuhiņa, bet, border kontrola. Ko jūs sakat, ja mēs piebraukt pie tā kempinga, tur lejā uz stūru, pajautāt, cik maksā vispār telšu vieta, hamoks. Moši tur vienkārši kapēka maksā, varbūt zin kā, un līdz, ko tur mums nav. Un upe lejā ir un nomazgājamies. Hello! Kas par tiltu? Kas par tiltu, veči? Šitāds robežu tilts un tāds dzidrs ūdens, ja jūs to redzēt. Wow! Tā, Bosnija jāņem nost un Montenegro. Evo vīri, ko mēs stāvam? Bišķi jāuzgaida. Kas tad nu? Tā neko. Pārbaudīs, tik daudz alu esam paņēmuši līdzi. Skaidrs. Tā rekojas šīs plāksnes. Nevajag īpaši baigi zīmēties, atkal, pateiks, līdzdzēšu materiālu. Tāpatās kā Horvātijā mums sanāca Melnkalnes robeža, Montenegro robežā. Te mēs atstājām mūsu parakstus, Explore Riders Group, Balkānu mūsējā uzlīme un rekur mana uzlīmī. Droši iečekojiet, atzīmējiet, ja kāds šeit ir. Mēs turpinām ceļu. Nu ko, viss veiksmīgi. Es esmu Montenegro. Nu, viss veiksmīgi? Yes. Good. Laipni lūgt. Es pajautāju par otru valodu, vai nav Montenegro ir tā kā viņu pašu valoda vai cita valoda. Viņš tā, не разумею, русский не любим. Skaidrs. Tepatās aizbrauksim līdz kempingam. Reālajā valoda mežās jau 9 vakarā jau nogurums ir ritīgi. Viņš grib kaut ko paņemt vakarā, ja ir nopirks tur sildā. Tā kurš negrib? Tu negribi? Man nemišķās, es vienkārši gribu. Pasies platām kājām jau mauc kundziņš. Viss good? Es nezinu. Apsveic ar ierašanos Montenegro. Paldies. Mēs esam Montenegro. Visi. Bļāķ, kas pa upīt. Man tā liekas, ka mēs te iebraukuši tur, kur nevar vispār. Nu jāiet runāt ir. Vīri aizskāja noskaidrot, vai mēs kaut kur nekur varam palikt ēst pa nakti pie šīs skaistās upes. Džeki vēl gribēja ieiet nomazgāties upē, bet es nezinu, kā tur būs. Atpakaļ. Sāksim mazgāties, gan jau atpakaļ Bosnijā būs. 10 eiro šitai pie pašas robežas, augšā reko Montenegro robežas, lejā uz stūra raga, rītī krūta vieta 10 eiro no personas, bez dušas. Šis kungs gribēja ar dušu. Bet duša Es tev tu aiziešu, viņai samaksāšu par dušu. Atsevišķi? Nu labi, bet Tas Roma jau jāņem. istabu jau nemaina, istabas būtība. Nu jā, bet rekur, baudām. Tur ir elles augsts ūdens. Ko tu čīksi? Kas Es ir? nečīkstu. Un tad jāizbauda visu to braucienu ir. Es turpināšu smirdēt. Tā dupe vienkārši
zeltaina, kāda zeltaina, caurspīdīga zila. Briljants zils. Briljants zila. Redzēji, kas par raftingu tur ir? Tur mēs pa dienu aiziesim, paskatīsimies, kas tur notiek. Mēs no rīta braucam prom. Jā, bet no rīta aiziesim, paskatīsimies. Un reku te ir Barčiks. Mārtiņš jau uzvarēja līdz 12. naktī Barčiks strādā. Visi ejam parkojam, Mārtiņš samaks, ejam parkojam. Karoč, man pateica, kad ar mums kopā ir princese un vēl viena otra, jo viņi ir ieradušies uz Balkāniem. Izbaudiet, kādas veļas mašīnas, kādas Kaņģiška dušas. pēc tam teiksi pats, bet karsti. Tie Balkāni, izbaudiet Balkānus. Jā, izbaudiet Balkāns. Jā, labi, pieminēsim šito, kad viņš kaut ko teiks, vai ne? Izbaudiet Balkāns. How much? I'm seriously, I will send you to the last room. That is for 3 people. And I'm giving you the option of bigger room without charging. But if you keep going, I will be the room at the end of the road. Bungalo tipā būtka 6 cilvēkiem, bet mums 3 ļoti daudz vietas. Šitie ārā mēs te tur lejā uz upi, tūtās ģērbimies. Iekšā bišķi ir tāds open window ar rekuru mosquitos. Spiderman mosquitos vēl viss, jā. Un karoči viss ģērbimies, ejam peldēties. Ko? Ejam uz upi mazgāties. Moto dzīve, jānoskalo zeķes. Lai svaigāks ir. Esam iebraukuši Montenegro, izbraukuši tur pa Bosniju bišķiņu. Tagad laiks atpūtai šajā te valstī, vai ne? Rīt jauni piedzīvojumi, jaunas atpūtas, jaunas takas, jauni ceļi, karstas dienas un vispārējais. Davai, par mums. Davai. A jums? Priekā, ne? Redzi, viņam aizdedzi nav noregulēt, viņš detonē. Kas bija? Woo! Labs. Kas tad tas? Būs labi. Davai, viss. Atcerējos jaunību. It is the same what we have in Latvia, dzimtenīte. I don't In know. Latgalia, it's some country in Latvia. We don't make from one, we make from... Pagaid vēlāk ieliks, atnāksim vēlreiz. Atnākam vēlreiz trijotā un tad, jā? Andrijs neņems, viņš galīgi jau izņēma un Jā? galīgi pakaļā, jā. Davai, paņemam mēs. No davai. Davai, vecīgi. Šitas ir vietējais, kas ir, nu, tā tu Raki no pasīvi. plūmēm. Dzimtenīti no plūmēm taisīt. Nu, dzimtenī, tas ir vairāk, kurā valstī tas ir? Balkānu. Balkānu. Visām Balkānu. Visām Balkānām saucās tas ir Raki, jo tie, kas ir braukuši, zin. Tā kā jā, jums priekā un mums priekā. Davai. Šis jā saka, welcome drinks mums bija. Jā. Priekā. Labs. Upe. Raki. Kapitāla. O. Paņem. Great. Super. Mēs esam tā iezīmēti, jā. Labs. Kā tiekam pie Wi-Fi, rekur pie Wi-Fi uzreiz jau viss saslēdzamies, un tad mums sākās tāds individuālais vakars. Individuālie brīži, storijas liekam, sūtam ģimenēm informāciju, jā, jo Balkānu valstīs internets ir ļoti dārgs. Tad cenšamies pie Wi-Fi, un tad ir tāds brīdis. Viss. Davai, čau, mums tagad ir brīvbrīdis.